Šogad Latvijas neatkarības kara simtgadē ar dažādiem pasākumiem tiek pieminēti drosmīgie cīnītāji, kuri nevienlīdzīgā cīņā stājās pretīm ienaidniekiem un nosargāja jaunizveidoto valsti. Nozīmīga loma šajās cīņās ir bijusi neatkarības, cēsu, studentu un arī priekulis brīvprātīgo rotām, kas veidoja mūsu valsts aizsardzības sistēmu. Lai kopīgi atcerētos vēsturiskos notikumus, Priekulē svinīgā piemiņas pasākumā tika godināta brīvprātīgo rotas simtgade. Bermontiešu grupa. Bruņojuma ziņā tā bija spēcīgāka par Latvijas armijas spēkiem. Viņu uzdevums bija apsargāt dzelzceļu, kas bija ļoti svarīgs objekts. Tā Priekule kļuva par svarīgu apdzīvotu vietu, gan pirmā, gan otrā pasaules kara laikā. Paplakas stacijā dežūrēja bruņu vilciens. Krotē atradās Meijera policijas rota. Bermontieši cieta sakāvi. 24. Novembrī caur Skodu viņi atkāpās. Kurzeme bija daļēji brīva. Savam spēkam, kurzemnieki, ticiet! Savam naidam, savai izturībai, savām tiesībām un slēptai laimei. Akmens, uz kā jūs stāvat, jūsu. Katra puķa, ko jūs redzat, jūsu. Koki, zāle, visa zeme jūsu. Debes augšā, visa telpa jūsu. Tikai ticiet, kurzemnieku vīri. Kara vīra līga viņa, sēdējais galda raudādama, sēdējais galda raudādama, karo dziņu rakstīdam. Iekšā šuvas ausisniņu, iekšā zaustu zeltodama, apkārt šuva mīļas domas, sudrabotu pavēdien. Lai saulīte mirdzēdama, baliņāmi priekšā teka, lai sudraba mēnestiņis, pakaļ teka sargā. Priekules rota tika sastādīta 150 vīru sastāvā, bet jau pašās pirmajās dienās pierādījās, cik grūtos apstākļos jāstrādā, un tomēr šis varoņu gars, kas visus no brīva prāta aicināja cīņā, turpināja palikt viņu vidū, un tie atrada ceļu, kā tikt uz Liepāju, kur dibinājās attiecīgās papildus daļas. Priekules brīvprātīgo rota tika ieskaitīta otrajā Ventspils kainieku rotā un piedalījās cīņās gan Latgalē, gan Rīgā. Tas nebija viegls laiks. Ja mēs šodien tagad atcerētos, tai brīdī valstī bija trīs varas. Kura tad ir tā īstā? Kura jāsako? Kura ir jāizstāv? Un tad bija šie cilvēki, kuri bija noguruši no pasaules kara, kuriem bija izpostītas mājas, zaudēti tuvinieki. Lēma, nē, mēs paši spēsim aizsargāt, kaut vai ar plikām rokām. Šī ticība ir spēcīgāka par pretinieku spēku bruņojumā un neticību tam, ko viņi dara. Pie šīs baznīcas viņi smēlās to un atcerējās tos cilvēkus, kas viņiem ir devuši dzīvību. Tas ir tas, kas mums ir jāizsargā mūsu ģimenes. Tā ir tā vērtība, tā ir tā mūsu valsts, kuri nesen dzimusi, kā mazs bērniņš, kurš ir jāizsargā. Un nav viegli, kad tev nekā nav un pretīm stāv liela armāda. Bet ticēt un mīlēt. Un saprast, ka tajā brīdī, kad tu paņem rokās ieroci, kad tu paņem otrā rokā karogu, tas ir tas spēks, kas pārvarēja visas tās grūtības. Un šobrīd mēs šeit ar jauniešiem atceroties un pieminot šos brīvprātīgos. Viņus neviens nemobilizēja, viņi paši lēma aizstāvēt savu zemi. Tam dēļ novēlu visiem,
smelties šo garu no šiem cilvēkiem, kuri mums ir dāvājuši mūsu valsti. Pašā kara priekšticu piemērs joprojām uzrunā un iedrošina ikvienu nepadoties, cīnīties par sev nozīmīgām idejām, neraugoties uz pirmajā acu uzmetienā pat lielāku pārspēku. Tāpat kā viņi pirms 100 gadiem, arī mēs šodien ceram, ka devums, ko mēs tik mazā vietā kā mūsējā daram un veltam savas valsts labā, būs nozīmīgs. Tās lietas ļaus augt mūsu bērniem un nesīs augļus nākamajām paaudzēm. Šajā vēsturiski nozīmīgajā brīdī no sirds pateicos Priekules brīvprātīgās rotas dalībnieku piemiņas plāksnes izveidošanas idejas autoriem un atbalstītājiem par lielo ieguldījumu. Piemiņas plāksnes atklāšanas brīdī aicina atcerēties visus, kuri sevi netaupot, cīnījās, lai mēs šodien varētu dzīvot brīvā un neatkarīgā Latvijā. Lai viņiem mūžīga piemiņa. Valsts prezidents Raimonds Vējons. Brīvība nav par brīvu, tā ir jāizcīna un mūsu pienākums ir neaizmirst savus varoņus. Tā savā uzrunā atklājot brīvprātīgo rotas piemiņas plāksni atzīst bīskaps Hans Martins Jensons. Un dēmeni mūsu kārtināšanā, un lai Dievs mums dod gudrību, apņēmību, spēku arī rīkoties mūsu situācijā. Lai mēs varam turpināt dzīvot brīvā Latvijā, dzīvot dzīvīgu dzīvi. Melnajā granītā kaltā plāksne ir izgatavota no jauna, jo vēsturiskā otrajā pasaules karā ir gājusi bojā, tāpat kā māja, kur tā bijusi piestiprināta. Tagad tās vieta būs baznīcas priekštelpā. Visticamāk jau tajā laikā cilvēki visi bija ticīgi, un es pieļauju, ka viņi tieši no dievkalpojuma devās cīņās. Un tai plāksnē jābūt šeit. 100 gadi ir pagājuši, un diemžēl mēs jūtam, ka tā, es negribu teikt amnēzija, bet kaut kā tie atmiņas faili sāk brukt, arī tautas un cilvēku atmiņā, un jauniešiem tas ir ļoti svarīgi, tomēr šo te atmiņu saglabāt. Ja. Ir jāatkāpjās un jāpaskatās uz notikumiem, un jārestartē visu tās lietas, lai viņas tikt pienācīgi saglabātas. Pēdējais Priekules brīvprātīgo rotas dibināšanai veltītais piemiņas pasākums noticis pirms otrā pasaules kara. Tolaik brīvprātīgo rota par nopelniem neatkarības cīņās saņēmusi piemiņas karogu. Savukārt pirms tam brīvprātīgo rotas dibināšanas 15. Gadskārtā Priekulē notikuši plaši tautas svētki, kuros piedalījies arī valsts prezidents Alberts Kviesis. Lai cildinātu varoņu garu, tolaik tikusi atklāta bronzā lieta piemiņas plāksne, bet 17 brīvprātīgās rotas atvaļinātie kareivji saņēmuši 3 zvaigžņu ordeņus. Apbalvoto vidū bijis arī Vilis Vērpe, kura mazdēls Edgars atceras vectēva stāstīto. Viņš tur ar vēl dažiem citiem Priekules večiem pie galda tur kārtoja, tur tas, es jau teicu, tāds sērkociņu kastīts papiros pakas un teicu, te bija Landisvērs, te bijām mēs, tam mēs tur dzinām ķīli un viss, un es tāds sīkais skatījos, neko daudz no viss tā nesapratu, bet atmiņā tas iesēdās. Nu, es, protams, ļoti lepojos ar to, ka manas dzimtas vīrieši ir piedalījušies valsts tapšanā un karojuši par to, tā kā un Priekula man vienmēr ir vismīļākā vieta uz zemes, jo es te visu savus bērnības vasaras es pavadījis. Īstenībā man tiešām liels prieks un liels paldies Priekulniekiem, ka viņi tur godā tos savus karavīrus.
Svinīgais brīvprātīgo rotai veltītais piemiņas pasākums noslēdzas ar nelielu koncertu, kurā izskan arī priekulnieka Ērika Ešenvalda dvēseles dziesma. Salka Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija.